Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Nepilni 2 miljoni no gandrīz 500 miljārda. Tieši tāda ir Latvijas attiecība Eiropas Savienībā iedzīvotāju skaita ziņā. Faktiski esam kā Vīne, Hamburga, Varšava vai Budapešta, tikai katru atsevišķi skaitot. Bet vai mazs nozīmē nespējīgs? Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti būrī, vietā, kur satiekas un saduras viedokļiem. Un šai reizē par to, kāds ir Latvijas spēks un jauda Eiropā. Vai esam paklausīgs citu interešu ievērotājs, vai arī spējam aizstāvēt savas vajadzības? Un kā to izmērīt? Ir tīpaši valstī, kas Eiropu nu jau gana daudzus gadus saistījusi tikai ar spēju, vai tieši pretēji nespēju apgūt Eiropas fondu naudas. Šīs reizes tēma – Latvijas spēks Eiropā. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un savu nostāju aizstāvēs. Vienā pusē Dzirds Rungainis, uzņēmējs un investīciju baņķieris. Sveicināti! Sveiki! Un otrā pusē būs Ivars Ieps, politologs un pat laban Eiropas parlamenta deputāts. Sveicināti! Sveicināti! Jūsu viedokļiem līdzi sekos mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktojas argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli. Un varbūt kāds arī savu viedokli mainīs. Un tāpēc jautājums jums, novērotāji. Vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki, jūsu viedoklis. Vai Latvija spēja pienācīgi aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā? Balsojam! Paldies par balsojumu! Bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Ieva, jūs nobalsojāt jā, ka Latvija spēja pienācīgi aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā. Eiropas Savienības izveide ir balstīta demokrātiskos principos, un Latvija ir viena daļa no šīs te savienības, un es ticu, ka visi mūsu ievēlētie deputāti, visi ierēģi dara visu labāko, visu iespējamo, lai Latvija iegūtu maksimālu labumu. Tas, kas mani personīgi uztrauc, kas ar šo te labumu notiek tālāk. Piemēram, tad, kad mēs saņemam finansējumu no Eiropas Savienības, kā tālāk šis finansējums tiek sadalīts. Un man personīgi šķiet, ka reizēm tas netiek sadalīts pēc labākiem principiem. Paldies! Un Aini, jūs nobalsojāt, ka nē, ka Latvija nespēja aizstāvēt savas intereses. Kāpēc tās viedoklis? Mūsu 8 Eiropas parlamenta deputāti nepārstāv pienācīgi mūsu valsts intereses, jo 3 lietas, piemēram, Eiropas Savienības vidusjūras valstīm ir platība maksājumi daudz lielāka nekā mūsu Latvijai. Otra lieta, kas man ir ļoti svarīga, ir tas, ka mūsu deputāti nespēja pamatot, kāpēc komunisms mūsu Latvijā ir noziegums. Un trešā lieta ir šīs vienzemu attiecības, kas mums nav vērtības. Bet, protams, es uzskatu, ka Eiropas Savienība ir arī labas lietas, kā, piemēram,
ceļošana, brīva preču kustība. Bet kopumā es uzskatu, ka mūsu deputāti nepienācīgi pārstāv mūsu intereses. Jā, paldies par jūsu viedokli. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūs pārliecināt savu viedokli mainīt. Bet kopumā pat laban 5 cilvēki uzskata, ka jā, Latvija spēja pienācīgi aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā. Un 4 tomēr uzskata, ka nē, nav spējīga. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Un sāksim būra pirmo raundu, tāpēc jautājums jums abiem. Latvija Eiropas Savienībā ir spēcīgāka nekā ārpus tās. No 1 līdz 10, cik lielā mērā, jūsuprāt, tas atbilst patiesībai? 10. Paskaidrot savu viedokli? Nu, pašreizējā, kā saka, pasaulē Latvijai būtu praktiski neiespējami būt spēcīgai un daudz maz neatkarīgai ārpus Eiropas Savienības. Eiropas Savienība ir tas, kas mums dod spēku, iespēju attīstīties gan uzņēmējdarbībā, gan visā citādi arī saglabāt savu politisko neatkarību. Ārpus tās ir skaidrs, ka mēs būtu daudz grūtākā situācijā, līdz ar to priekš manis tas ir, kas saka, tāds jautājums, par kuru nav jādomā ne sekundi. Tātad mums nav kur tiekties augstāk, ja ir tik augsts vērtējums? Protams, procesa ietvaros vienmēr var mēģināt panākt vairāk, bet jautājums bija uzstādīts tā teikt iekšā vai ārā. Iekšā 10%, tur nav 10 punkti, kā saka 100 no 100. Tur nav ko spriedulēt. Tas, ka dzīve vienmēr attīstīsies un ir iespēja, nekad nav tik labi, lai nevarētu būt vēl labāk, un nekad nav tik slikti, lai nevarētu būt vēl sliktāk. Ja? Nu, tās ir mūžvecas patiesības. Ja? Es domāju, ka Dzirtam ir pilnīga taisnība tajā nozīmē, ka vai jūs man varat nosaukt kādu veiksmīgu mūsu reģionu valsti, kas pēdējos 30 gados būtu labi attīstījusies ekonomiski, sociāli, kulturāli ārpus Eiropas Savienības. Es nevaru tādu iedomāties. Un es domāju, ka nu, gal galā atpakaļ Eiropā bija mūsu dziesmotās revolūcijas sauknis. Un tagad mēs tur esam ar visu to Eiropas Savienību tādu, kāda viņa šobrīd ir, ar visiem saviem trūkumiem un nebūšanām, bet tas, ka būtu iekšā ir daudz labāk nekā būt ārā, es domāju, tas ir 100% skaidrs. Tātad, Ivar, Latvija nav vienīgā mazā valsts Eiropā. Kuras ir nosacīti tās mazās valstis ietekmīgākas un spēcīgākas nekā mēs? Nu, kā jūs mērat ietekmi? Nu, Eiropas parlamentā ietekmi noteikti var mērīt pēc deputātu skaita, pēc to, kādās komitejās mēs esam, cik aktīvi mēs strādājam, un es domāju, ka tur Latvija izskatās labi, bet ja mēs domājam par mazām valstīm kopumā Eiropā, ne, nu, protams, ir Nīderlanda, ir Šveica un tā tālāk valsts ar pavisam citu vēsturi, kuras nekad nav bijušas okupētas, un šādi iemesli dēgļuši vienkārši ir daudz bagātāks, bet skaidrs, ka Latvijas ietekme tajā kopējā ietvarā ir daudz lielāka, ja mēs esam Eiropas Savienības dalību valsts, nevis, ka neesam. Bet, ja piemēram, mēs salīdzinām ar Lietuvu un Igauni, ar mūsu kaimiņiem? Es domāju, ka mēs esam diezgan līdzvērtīgi. Mums ir stiprās puses, lietuviešiem, igauņiem ir savas stiprās puses. Nu, lietuvieši elementāri ir lielāki. Eiropas parlamentā viņiem ir 11 deputāti, mums ir 8. Bet es domāju, ka tādos lielos vilcienos, es domāju, ka visas trīs Baltijas valstis var pretendēt uz kaut kādu ietekmi tikai kopā. Jo no tiem 705 deputātiem šobrīd skaidrs neatkarīgi vai no tā, vai tev ir 8 vai 6 vai 11, principā tu jebkurā gadījumā nebūs diži liela. Ja runā par valdību līmeni, tad valdību līmeni ir dažādi. Tas ir atkarīgs no tā, kas konkrētajā mirklī ir pie varas konkrētā valstī, cik ir labi kontakti ar citām Eiropas Savienības dalību valstu valdībām, kur Latvija arī izskatās labi, bet, protams, nu, jautājums ir par to, ka nu, tomēr daudzos jautājumos ļoti daudz ko izšķir skaits. Un tajā mirklī, kad tu esi spiests samēroties gan pēc ekonomikas izmēra, gan pēc politiskās ietekmes tur ar Vācija vai Itālija, piemēram, tad skaidrs, ka mums ir nepieciešami citi partneri, nu, kurus mēs varam atrast nu, dažādos vektoros. Daudzos jautājumos mums Eiropas Savienībā dalību valstīs partneri ir Ziemeļvalsts. Daļā jautājuma, drošības jautājumos, piemēram, mums ļoti tuvu partneri Polija.
Piemēram, man iznāk Eiropas parlamentā strādāt diezgan daudz ar tiem izglītības zinātnes, dažādiem dokumentiem un likumiem, un tur mums, piemēram, ar rumāņiem, ar kuriem mums it kā tā, kā, nu, tā ikdienā nav diezko daudz kopīgi, mēs varam atrast diezgan daudz ko darīt kopīgi. Izsakot, partneru meklēšana ir ietekmes ķīla. Ģirte, jums tāds pats jautājums, kādas ir tās valstis, mazās valstis, kuras ir ietekmīgākas un spēcīgākas nekā mēs? Es par to īpaši nedomāju. Jo, nu, vairākas lietas. Viena lieta ir, kā uzņēmējs, es zinu to, ka labi uzņēmēji skatās uz saviem konkurentiem, izcili uzņēmēji domā tikai un vienīgi par klientiem. Un klients šī gadījumā ir Latvijas iedzīvotāji. Mēs šeit. Un, manuprāt, skaidrs, ka ir jābūt kaut kādai metrikai, lai vērtētu mūsu eiroparlamentāriešu un citu cilvēku, kas Eiropā darbojās viņu darba rezultātus, bet visticamākais tiešām tā atšķirība ar Lietuvu un Igauniju. Šinī aspektā mums būtu viņu grūti ieraudzīt, bet okay, ar to var nodarboties tā tālāk. Problēmas ir nevis pašreizējā Eiropas Savienībā, nevis tajā, ko mūsu deputāti tur panāk vai nepanāk, bet galvenokārt šeit uz vietas Latvijā. Un ir neapšaubāms fakts, protams, ka tā teikt, gan Igaunija, gan arī kopš 2008. Gada Lietuva ir izrāvusies mums priekšā, ja mēs uzskatām par rādītāju koproduktu uz iedzīvotāju, un šobrīd ir 20-30% turīgāks nekā Latvija. Tas ir neapšaubāms fakts un nožēlojam. Jo skaidrs, ka visticamākais pēdējos 1000 gados nekad tie, kas dzīvo pašreizējās Latvijas teritorijā un jurisdikcijā, nav dzīvojuši sliktāk par tiem, kas dzīvoja pašreizējās Igaunijas un Lietuvas teritorijā. Un tas, protams, ir skandāls zināmā mērā. Bet tās problēmas ir meklējamas Latvijā, nevis Eiroparlamentāriešos. Tāda ir man dziļākā pārliecība. Ko mēs varam darīt, lai mūsu spēks būtu vēl lielāks? Runāt par šīm problēmām, risināt viņš šeit vietas Latvijā, nevis, es domāju, tik lielā mērā spriedlēt. Jo tā problēma ir tajā, ka atšķirībā no Lietuvas un Igaunijas mēs nespējam mainīt savu domāšanas veidu tik ātri un pārkārtoties, kā to ir izdarījuši mūsu kaimiņi. Un tas, ko mēs iestrēguši, ir pārdalē. Un pārdale šeit nevar nekādā veidā, lai kas viņu veiktu, nevar veicināt, kā saka, labklājības pieaugumu. Ir tik, cik ir. Ir jautājums, kā vairot to labklājību šeit. Un tas nozīmē, kādā veidā panākt, lai mūsu iedzīvotāji, lai mūsu cilvēki, lai mūsu uzņēmumi un uzņēmēji būtu konkurēt spējīgi globāli, spējīgāki globāli, pārdodot savus preces, pakalpojumus un piedzīvojumus uz visu globu par augstākām cenām. Un attiecīgi spējot ar to samaksāt augstākas algas, augstākas nodokļus, kopumā lielāku nodokļu masu, ne obligāti augstākām likmēm, un attiecīgi ieguldīt, jo mums ir milzīga valsts ar nelielu iedzīvotāju salīdzinošu skaitu, mums ir jāuztur milzīgi liela infrastruktūra un tā tālāk. Līdz ar to tas jautājums ir, un kas ir noticis, ir tas, ka igauņi un tagad arī lietuvieši ir pārslēgušies ātrāk par mums uz šo 21. Gadsimtu industrijām, uz šo izpratni par to, kā radīt šo vērtību, kā strādā, kā konkurēt, viņi vienkārši šobrīd ir konkurēt spējīgāk. Un tās problēmas ir nu, dažādas, sākot no mūsu aizkavētās un vēl projām nepārāk veiksmīgās reģionālas reformas, izglītības reformas, medicīnas situācija medicīnā un tā tālāk, teiksim, uzņēmējdarbības vidi. Un jautājums pēc jautājuma, tiesu prakse, maksātnespējas administrāšana, nu, kur nepaskatīsies, ir problēmas, kas nāk no šī te modus operandi, kas ir bijis pārsvarā pēdējos 30 gados, tas ir pārdalīt, sadalīt, privatizēt, atņemt un kā savādāk. Nu, tas, diemžēl, ir prevalējis, kur mūsu kaimiņi ir sapratuši, ka neko jēgas no pārdalas nav, ir jāiet tālāk, ir jāskatās un jāpārdod pasaulē. Un nu, mēs, teiksim, līdz ar to ir jārisina šīs problēmas, nevis jāspriedulē, kā strādā daži deputāti. Es domāju, no saskarsmes ar mūsu Latvijas cilvēkiem Eiropā, es varu pateikt vienu, ka rodas iespējas, ka augsti kvalificētākie cilvēki strādā Briselē dažādās pozīcijās, gan kā deputāti, gan tā tālāk. Tā kā tur ir ļoti daudz, ļoti kvalitatīvu cilvēku, kas kvalitatīvi dara savu darbu un saprot Eiropas Savienību. Jautājums ir, kā uzstādīt uzdevumu, jo pagaidām arī nu, tā izpratne par šo Eiropas. Mums vajag vairāk dabūt. Tas arī ir resurss. Eiropas nauda arī ir resurss. Mēs atkal strādājam uz pārdali. Kā dabūt naudu šeit? Ne, mums vajag domāt, ko mēs gribam izdarīt. Ivar, sakiet lūdzu.
Vai tiešām problēmas ir jārisina Latvijā, vai tomēr jums Briselē? Atslēgvārds ir reformas. Un tajā ziņā, es domāju, daudzas no tām lietām, kas izskanēja, ir pilnīgi vietā. Tas ir jautājums joprojām par nodokļu sistēmu, par mūsu salīdzinoši augstajiem joprojām darba spēka nodokļiem. Tas ir jautājums, protams, par izglītību, par mūsu pašu lielā mērā investīcijām izglītībā zinātnē inovācijās, vai ne, kas pēdējos 30 gados nav bijusi nekāda beigā prioritāte Latvijā, maigi izsakoties. Tur visur ir nepieciešams pietiekoši nepopulāras reformas, kuras pie mums tās ļoti fragmentētās un pa dažādām partijām sastiķētās valdošās koalīcijas patiesībā ir nevienmēr spējīgas to izpildīt. Un tas ir ļoti lielā mērā kāreiz jautājums arī tai skaitā par tikko kā, nu, vēl nepabeigto, bet tomēr paveikto, varētu teikt, administratīvu teritoriālo reformu, bez kuras iztikt nevarēja. Mēs redzam, cik tas process ir sāpīgs un cik tas lēni iet. Un ja mēs runājam par Eiropas Savienības lomu, tad Eiropas Savienība mums īstenībā regulāri norāda par to, kādas reformas būtu nepieciešamas. Un visas šīs pieminētās lietas, kā veselības aprūpes pieejamība, arī tas, ka mēs neinvestējam, piemēram, augstākā izglītībā un nepadaram viņu starptautisku un tā tālāk. Visas tās lietas ir reiz gadā sarakstītas Eiropas Savienības, tā teikt, tajā saucamajā Eiropas semestrī, kur tiek uzskaitītas reformas, kas dalību valstīm ir jāveic. Nu, mēs tajā īpaši neesam ieklausījušies, maigi izsekoties pēdējos, nu jau, nu, cik mēs esam, jau 18, jau, nu, ne, 17 gadus Eiropas Savienībā. Un šī te iemesla dēļ ir, protams, tas, ko mēs varam darīt Briselē, un tas ir patiesībā tas, ko dara daudzas dalību valsts, ka mēs izmantojam tās Briseles vīras, lai motivētu vietējos politiķus reformēties. Tas reizēm sanāk veiksmīgi, reizēm neveiksmīgi, tam vienmēr, protams, ir kaut kāda nauda piesaistīt, kas starp citu arī šobrīd notiek ar to atgūšanās fondu. Ja mēs raugāmies, piemēram, uz augstākās izglītības reformu, tad tur ir, nu, kā saka, noteikti Eiropas nauda, kas to tagad nofinansēs. Un tādā ziņā mēs nevaram no Briseles noreformēt Latvijas valsts pārvaldu un sabiedrisko sektoru, bet mēs varam tos vietējos politiķus pamazām bīdīt uz tām reformām tieši tā, lai padarītu Latvijas ekonomiku konkurētspējīgāku un tiešām uz to, lai mēs virzītos no pārdales uz ražīgumu, uz produktivitāti. Paldies jums par viedokļiem. Bet pirms turpinām būra dueli par Latvijas spēku Eiropā, dosim vārdu mūsu novērotājiem. Vai kas ir mainījies jūsu nostājā? Balsvaru. Kā redzam, viens cilvēks tomēr mainīja savu viedokli, un šobrīd seši cilvēki uzskata, ka Latvija spēja pienācīgi aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā, un trīs cilvēki uzskata, ka nespēja. Un ar to arī laiks būra otrajam raundam. Un būra otrajā raundā meklēsim atbildi uz jautājumu, ko tad mēs spējam? Vai esam spējuši ietekmēt lielo valstu diktēto dienas kārtību? Ivar, jau ilgāk par 15 gadiem esam Eiropas Savienībā. Kas ir pirmais gadījums, kad Latvija demonstrējusi savu spēku Eiropā? Protams, ka pēdējos gados 15 noteikti ir augusi tāpat jau pieminētā platība maksājumu daļa, kuru saņem mūsu reģiona dalību valsts. Cits jautājums, ka viņas, kā jau to mūsu žūrijas loceklis pilnīgi pareizi norādīja, vēl nav vienā līmenī ar Dienvidu Eiropu, bet mēs strādājam un turpināsim strādāt uz to, lai viņas pietuvinātos kaut kādam Eiropas vidusmēram. Cits jautājums, protams, ir, vai mēs vispār to Eiropu gribam vai negribam reformēt, jo skaidrs, ka tādi, nu, tur vairāk kā trešdaļa no Eiropas naudas aiziet tieši lauksaimniecībai un jautājums, vai tas ir ilgtspējīgs modelis. Ja mēs domājam par savām drošības lietām, tad tur, protams, ir lietas, kur varētu vēlēties vairāk, bet tajā nozīmē, ka jau pieminētās, nu, problēmas ar mūsu lielajiem kaimiņiem nevienmēr ir organizētas tā, kā to vislabāk gribētu Latvija un mūsu reģiona valstis, bet arī tur ir vērojams zināms progress un izpratni par to, ka, nu, teiksim tā, Krievija Baltijas valstīs izskatās mazlietiņi savādāk nekā Vācijā, un tāda izpratne pakāpeniski Eiropas Savienībā
kļūst izplatīta, kas galīgi nebija raksturīga Eiropas Savienībai pirms 17 gadiem. Nu, vēl viena no lietām, kas ir panākta, ir gluži vienkārši tas, ka arī tās zinātnes naudas, kuras nāk no Eiropas Savienības visās tajās apvāršņu programmās un tā tālāk, ir kļuvušas krietni vieglāk pieejamas tieši mūsu reģiona zinātniekiem un inovatoriem. Gluži vienkārši tādēļ, ka mēs zinām, ka pirms neilga laika vēl bija tā, ka tur vairāk kā 90% tā zinātnes nauda palika uz rietumiem no Reinas, kā saka. Līdz ar to ir ne tā, ka nu, viss ir ideāli, bet ir skaidrs, ka ir lietas, kas ir padarītas un runāt par to, ka Latvija kaut kā ignorē un ka mēs pilnīgi neko nespējam panākt, es domāju, nav pilnīgi nekādu pamatu. Jūs jau pieminējāt par draudiem no Austrumiem, par ko mēs runājam daudz un bieži, bet mūs, Latviju, Baltijas valstis, arī Poliju, nu tā īsti neņēma galvā. Tagad līdzīgi ir ar situāciju pie Baltkrievijas robežas. Tad tomēr mums nav tās ietekmes Eiropā. Nu, neteiksim gan, ka mūs neņem galvā. Pirmkārt, Eiropas košī kopējā robeža apsardzības sistēma, tas saucamais Frontex, sūta pie mums savus cilvēkus palīdzēt sargāt robežas. Un tas galīgi nav triviāli. Tāpat tās, kā Latvijas robežas sargi sargā to, pirmams, man liekas, ir pat viens kuģis, robežas starp Grieķiju un Turciju uz jūras. Tieši tādā pašā veidā Eiropa mums nāk palīgā gan lietuviešiem, gan mums to robežu sargāt. Cits jautājums, ka viņi uzdod arī jautājumus, un uz tiem jautājumiem mums ir cienīgi jāatbild. Proti, tas ir jautājums par šo patvērumu meklētāju, kas patiesībā ir viens, nu, kā saka, Lukašenko hibrīda kā arī instruments par šo cilvēku cilvēktiesībām. Tie ir jautājumi, kas mums ir, nu, vienkārši jābūt spējīgiem viņus atbildēt vienai 21. Gadsimta Eiropas valstī pieņemamā formātā, bet runāt par to, ka Eiropas Savienība mums galīgi nepalīdz un galīgi neinteresējās par mūsu vietējām problēmām, nav īsti nekāda pamata. Dirt, kolēģim jautāju jau par to, kur esam redzējuši Latvijas spēku Eiropā, bet jums jautāšu par to, kura ir Latvijas garām palaistā iespēja ietekmēt Eiropas lēmumus. Es neesmu par to pietiekam domājis, godīgi sakot, lai, kā saka, un ne par ko cepies, lai varētu jums atbildēt uz šo jautājumu. Es neredzu neko tādu fantastisku, jo visas tās lietas ir ļoti sarežģītas. Par tiem pašiem platību maksājumiem skaidrs, ka, nu, kas saka, zaļzemnieki un daudz politiskie spēki, kas bija iesaistīti agrīnā stadijā pirms iestāšanās Eiropas Savienībā, lielā mērā tajā laikā salaida šo situāciju grīstē. Un tagad, protams, ilgu laiku notiek uzlabojumi. Ja? Vai arī pieskaroties tiem pašam jautājumam par robežu, man ir jautājums, kurš Eiropā par Eiropas naudu nesaveda kārtībā mūsu austrumu robežu un neizbūvēja viņu saulaicīgi, par ko bija zināms gadiem, ka šie riski pastāv un tā teikt, šīs iespējas ir. Kurš konkrēt Briselē par to ir atbildīgs? Atbildīgie nav jāmeklē Briselē. Vēl vienreiz, atbildīgie un problēmas sakna ir šeit. Šeit viņi arī ir jāmeklē un šeit viņi arī jārisina. Kopumā, tātad mēs varam paskatīties kaut vai uz personālajām. Mēs redzējām, Kariņa kungam lielā mērā izdevās, kā saka, šo te labuma guvēju reģistru un likumdošanu izmainīt Eiropas Savienībā, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tas ir tas, kādā veidā koruptīvā nauda ienāk Eiropas ekonomikā un politikā un viņu traucē. Un tas ir ļoti redzams un bijis redzams un jūtams vēl projām ir Latvijā. Tā kā mēs redzam, ka Dombrovskis kungs tieksim, ieņem augstas pozīcijas Eiropas Savienībā jau otro sasaukumu. Un tas ir, protams, tā nav nekāda blata sistēma. Ja, un mazām valstīm ir zināmas priekšrocības, tāpēc, ka lielās valsts līdzsvaro savu ietekmi. Bet kopumā tas ir apliecinājums profesionālismam. Un tā ir iespēja un komunikācijas kanāls un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka mēs tik tālu, cik tālu es to spēju redzēt. Ja, tur jums bija aicina kāds cits cilvēks. Mēs panākam daudz un izskatāmies, manuprāt, salīdzinoši labi pret to balsu skaitu. Es gribu teikt, ka kopumā Eiropas parlamenta, man liekas, tāda iezīme ir tāda, ka mazās valsts panāk daudz vairāk. Skaidrs, kad ir nu, tie, kuri raujās pie varas, kuriem ir ļoti izteikta varas griba, jo viņi bez varas nespēja nekādu biznesu uztaisīt, jo viņam nekāda biznesa nav. Un viņi, protams, var teikt, ka mums jāuzvedas kā Ungārijai, kā Orbanam, un tad, ja mēs būsim tas akvens kurpē, tad varbūt mēs izspiedīsim 5 kapeikas no Eiropas vairāk. Nu, tās ir muļķības jebkuram cilvēkam, kurš ir pazīstams ar to, kā tie procesi notiek. Un pat labi Eiropā diskutē, piemēram, arī par zaļo politiku, kas Latviju skar tieši. Balstoties uz līdšanējo pieredzi, Latvija veido šo politiku vai vienkārši izpildīs norādes?
problēma ir Latvijā. Jo pašreizajā brīdī Baltijas valsts, ņemot vērā ar Eiropas Savienības novērtējumu attiecībā uz Skandināviju, un Baltijas valstīm saka to, ka klimata izmaiņas mūs negatīvi apskatāmajā nākotnē nav redzams, ka varētu ļoti ietekmēt, drīzāk pozitīvi. Šīs izmaiņas varētu uz mums atsaukties. Kā rezultātā mēs guļam zināmā mērā un nedarām pietiekami tajā virzienā, lai sagatavotu savu ekonomiku, tautsaimniecību šīm te izmaiņām, kas pasaulē neizbēgami notiek, respektīvi, lai veidotu uzņēmumus, biznesus, attīstītu tehnoloģijas, kuras būs nepieciešams galvenokārt citām valstīm pagaidām tuvākajai apskatāmajai nākotnē, vismaz spriežot pēc šiem te situācijas novērtējumiem. Protams, ir skaidrs, ka, ja notiek liela globāla kataklizma, viņa mūs neapies, un mēs tai vai citādā veidā no viņas cietīsim, kaut vai tāpēc, ka nebūs resursu, kurus izmantot, nezinu, mūsu infrastruktūras modernizācijai, tā kā mēs bijām to iedomājušies, ja būs vajadzīgi resursi, tā teikt, problēmu risināšanai citās vietās, piemēram, Holandē, kas riskē paiet zem ūdens līmeņa vai daudz citu problēmu daudzās citās valstīs. Mēs redzam, ka kataklizmas īstenībā vairāk skar centrālo un rietumu Eiropu pašreizajā brīdī Eiropas kontekstā. Ja? Tā kā atkal, diemžēl, manprāt, nevis mēs, kā saka, laižam garām šīs un gatavojamies izpildīt kaut kādas Briseles novērtējumus, mēs guļam šeit, gan uzņēmēji, gan, protams, arī valsts pārvalde. Esmu pārliecināts, ka tie pārstāvi, kas tur ir nodeldējuši mēles, stāstot un sūtot uz Rīgu, to, kas notiek Eiropā, kādas ir šīs izmaiņas, un viņas ir redzamas. Jautājums ir, kā jau Ijā kungs teikt, kā to izskaidrot un pārdot mūsu, teiksim, tekošai politiskajai elitei. Mēs redzējām, iepriekšējais parlaments nomainās 2/3, mēs iegūstam cilvēkus, kuriem nav kvalifikācijas, kur vienkārši nesaprot, kur viņi nonākuši. Un mēs turpinām tā kā iet pa šo ceļu. Mēs redzam piedāvājumu uz nākamām vēlēšanām, viņš ir nekāds. Atjaunosim naudas atmazgāšanu un pārdosimies Krieviem. Tā ir, teiksim, spilgtākais piedāvājums, kas ir pagaidām uz nākamajām vēlēšanām. Nu, es domāju, ka te, protams, visiem Latvijas iedzīvotājiem oika gaišais tēls ir visiem acu priekšā. Tajā nozīmē, kā patiešām uz vietas var faktiski sapurgāt vienu normālu Eiropas klimata iniciatīvu. Nu, es domāju, ka šobrīd cerēsim, ka tā atgūšanās atjaunošanas fonda nauda, kur šobrīd nāk Latvijas virzienā, tomēr tiks daudzmaz piegriezt mūsu pašu vajadzībām. Ir skaidrs, ka tur būs gana daudz naudas ēku energoefektivitātei, kas ir nozīmīga tēma visā Eiropā un pie kuras mēs varam arī pietiekoši normāli piesaistīties. Otra lieta ir par atjaunojumu enerģiju. Mēs visu laiku savu stāstam, ka mums ir tie Daugavas Hesi un ka ir samērā liela tā daļa, bet es domāju, ka Latvijai ir pietiekoši daudz vēl ko darīt arī vēja un saules jomā, lai padarītu krietni pieejamākus atjaunojamos energoresursus. Trešā lieta ir inovācijas, un te ir vesela virkna problēmām, ar kurām nu, mums pašiem ir vērts padomāt, kā mēs varam piesaistīties tām. Nu, pirma viena no lielām lietām šobrīd, piemēram, Eiropas Savienība ar akumulātoru. Proti, ja mēs gribam patiešām uztaisīt vienu atjaunojumu, uz vēju un sauli un citiem energotīklu, tad mums ir nepieciešami ļoti lielu un jaudīgu akumulātoru. Un tā ir nopietna zinātne, kas ir faktiski tepatās pāri jūrai, Zviedrijā. Vai ne? Jautājums, cik lielā mērā mēs tajā procesā varam iesaistīties un pielikt sevi klāt tām vērtību ķēdēm, pa kurām plūdīs tuvākajos gados diezgan lielas naudas. Bet, ja mēs vaicājam par to, nu, vai Eiropā viss šajā virzienā tiek darīts pareizi, nu, redzēsim, ir skaidrs, ka tuvākā pusgada laikā būs pietiekoši liela pretestība pret šiem Eiropas jaunajiem klimata likumiem un īpaši pret to robežu nodokli. Proti, Eiropas Savienība taisās uzlikt tādu jaunu mehānismu uz Eiropas Savienības ārējām robežām, proti, ka pie mums bez vai nelielām muitām varēs tirgot tikai tie, kas paši tirgo ļoti videi draudzīgi un klimatam draudzīgi, un tas tad rāda veseli, nu, kā saka, jautājumu sēriju tām valstīm, kuras šobrīd ļoti daudz eksportē un importē, un īsti sakot, vai tas nenovedīs pie kaut kādiem tirdzniecības kariem. Īsti sakot, tur Latvijai ir arī jāsaka sava balss, jāaizstāv savas intereses, bet tas, ka tas klimats šobrīd ir viena ļoti nozīmīga Eiropas Savienības tēma un tāda paliks tuvākajos gados, tas ir nenoliedzami. Par vietējo adaptāciju, nu, tas ir arī mūsu visu uzdevums skatīties, lai tās Eiropas iniciatīvas šeit uz vietas tiek ieviestas dzīvē daudz maz normālā veidā. Lūk, vēl papildu argumenti par to, cik tad spējīgi ir Latvijā izstāvēt savas intereses Eiropā. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Balsojam!
Izskatās, ka Ģirds un Ivars diezgan pārliecinoši runā, jo vēl viens cilvēks mainīja savu viedokli. Un šobrīd 7 cilvēki uzskata, ka jā, Latvija spēja pienācīgi aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā, un tikai 2, ka nespēja. Ir laiks būra trešajam raundam. Līdz šim apzināti vairījos no jautājumiem par naudu. Tad nu šī ir tā reize, kad par to nedaudz vairāk parunāsim. Ģirdi, lai gan iepriekš jūs teicāt, ka Eiropas fondi veicina atpalicību, un tomēr, jūsu vērtējumā, cik liela daļa no Latvijas pēdējo 20 gadu ekonomiskās izaugsmes ir pateicoties Eiropas Savienībai un tās fondiem? Es zinu, ka katru gadu tas sastāda vairākus procentu punktus no mūsu tā teikt, koproduktu, līdz ar to skaidrs, ka tas pienesums ir pozitīvs. Jo nauda ir tāda īpatnība, ka ja viņa tiek apgūta, pat tad, ja viņa netiek apgūta varbūt tajā labākajā un veiksmīgākajā veidā, viņa tomēr dod pienesumu ekonomikai, jo viņa tiek izlietota, algas tiek maksātas, smiltis tiek pārvietotas, cements tiek iestrādāts, teiksim, nezināmos daudzumos, kaut kādas iekārtas tiek pirktas, kāds viņas piegādā, teiksim, nodokļi neizbēgam tālāk aiziet pa ķēdi, tā jautājums ir kāds daudzkāršotais. Es gribu teikt tā, varbūt ne atpalicības veicinātājs, tas varbūt, ja es tā arī teicu, tad tas nepareizi saprast. Es teiktu atkarības veicinātājs. Mēs esam lielā mērā, to mēs redzam dažādos aspektos, atkal šeit, nevis Briselē, mēs piemēram valsts investīciju jautājums, ceļu uzturēšanas un infrastruktūras attīstības jautājums risinām tikai ar Eiropas naudā. Skaidrs, ka tas nav ilgtspējīgs risinājums, jo ilgtermiņā mēs dzīvojam un mūsu dzīves kā saka, līmenis uzlabojās, lai arī mēs atpaliekam no Lēšiem un Igauņiem, viņš tomēr nepārtraukt aug, kas nozīmē, ka mēs paliekam turīgāki un tas Eiropas vidējais rādītājs mums tuvojas. Un skaidrs, ka Latvijas iekšienē ir liela nevienlīdzība starp reģioniem, bet kopumā ir skaidrs, ka no Eiropas neizbēgam nāks arvien mazāk līdzekļu un mums būs arvien vairāk jāmaksā. Šobrīd mēs maksājam, bet, protams, tā bilance ir pozitīva, bet šī bilance tieksies uz nuli un varbūt cerams kaut kādā brīdī kļūs negatīva. Respektīvi, mēs maksāsim vairāk nezinu, jaunām dalību valstīm vai projektiem, piemēram, klimata izmaiņu seku likvidācijai, nezinu, no Dienvidu Eiropā, piemēram, ja, no savu budžeta šeit. Un jautājums ir par to, kā šī nauda ir izmantota. Jo ja šī nauda ir izmantota ne ar augstāko liederības koeficientu kopumā, respektīvi, lai radītu labi apmaksātas darba vietas, kas ir ilglaicīgas un dotu ilglaicīgu, ilgspējīgu attīstību. Nu, ja ir vienkārši izvietotas, saremontētas celiņš uz kādu brīdi, izvietotas skaistas lampas vietā, kur vairs nav un nebūs cilvēku, tāpēc, kad notiek procesi, kuri bija skaidri un prognozējami un neizbēgami. Ja mēs esam uzbūvējuši attīrīšanas iekārtas vietā, kur nav vairs pietiekami daudz iedzīvotāju un nebūs, lai darbinātu šīs attīrīšanas iekārtas un viņas nedarbojās, nu, tas ir vienkārši stulbi. Un taipšā laikā ir skaidrs, kad ir celtniecībā un ir daudzi sektori un cilvēki ekonomikā, kuri nespēja iedomāties, kas notiktu, ja nebūtu Eiropas nauda. Viņiem izbeigtos dzīvesveids un biznes. Un tā tālāk. Līdz ar to es vairāk uz šo skatos, ka pareizāk un labāk būtu savādāk, un protams, ir labi, ja ir kaut kāds atbalsts, bet ja mēs šo atbalstu izmantojam slikti un faktiski radam šo te atkarību kaut kādā ekonomikas sektorā, taipšā laikā neattīstam un neesam ielikuši tur, kur viņi ir vajadzīgi. Mums ir Rīga ar sabrokošu infrastruktūru. Tagad es saprotu, ka beidzot šī te Eiropas fondu posmā, Rīgā tiks tērēts beidzot vairāk naudas, bet Rīga ir galvenā vieta, kur tiek pelnīts un radīta ekonomiskais pienesums Latvijā. Un pēc tam viņš tiek izplatīts lielā mērā pa teritoriju. Šeit ir Rīgas aglomerācija. Es nerunāju tikai par tehnisko Rīgas pilsētu. Ja? Rīgas aglomerācija, tas ir Latvijas motors. Un ja šis motors ir ticis nevis remontēts, viņā investēts un viņš attīstīts, bet viņš ir ticis žņaugts, bojāts, kā saka, visādos veidos un tā tālāk. Un lielā mērā tas ir noticis ņemot šo Eiropas naudu un viņu tērējot, nevis investējot. Un nevis investējot jēdzīgi nākotnē, tam, kā saka, domājot uz priekšu, ko lielākā mērā ir darījuši arī mūsu kaimiņu valsts Igaunijā, Lietuvā. Par to ir runa. Ja? Un ka to varēja izdarīt labāk. Un skaidrs, ka tātad šī nauda beigsies, pakāpenis, protams, lēnām šis, kā saka, mūsu izlietojums uzlabojās.
ja nenotiks pagrieziens un teiksim, atkal uz pagātni, uz austrumiem un tā tālāk, bet turpināsies tā attīstība, kas esmu pārliecināts, turpināsies, tad, protams, kad mēs arī veiksmīgāk investēsim un arī pašreizējā cerams lielas cerības uz pašreizo Rīgas vadību. Un tā rezultātā šis motors beidzot tiks remontēts vai viņā tiks investēts un viņš sāk strādāt. Lidosta, ja? Mums atrodas lidosta Mārupē, īstenībā lielākais Rīgas aglomerācijas motors, protams, ārpus Covid laika ir Rīgas lidosta. Mums nav skaidras lielas valstī un šai vietai atbilstošas vīzijas, kā viņu inkorporēt un operēt kopā. Un 21. Gadsimtā attīstās tās vietas, pie kurām ir lidosta, tas ir aerotropols. Mums ir šāda lieta. Igaunijā nav iespējas viņu attīstīt objektīvi. Lietuva pagaidām to nav izdarījusi. Mēs ļaujam viņiem tagad lēnām mums vēl klāt. Un nu, ir daudz šādu jautājumu, kurus vajag risināt. Bet atkal, atbildes ir šeit. Atbildes ir Latvijas politikas sistēmā un galvenais vēlētājos. Ivar, kāda tie ir īstenībā? Eiropas nauda Latvijā tērēta vai ieguldīta un investēta? Pirmkārt, mums, ja mēs domājam par Eiropas Savienības kopējo pienesumu Latvijas ekonomikai, mums noteikti nevajadzētu skatīties tikai uz tiem fondiem. Mums vajadzētu paskatīties uz to, ka tā ir vesela virkne ar iespējām, brīvībām, to, ka mēs varam tirgoties gal galā šajā te 27 valstu kopumā un piedāvāt savus preces pakalpojumus citiem. Un tas, protams, ir kļūst par arī par ļoti būtisku attīstības dzenuli. Ja runā tieši par fondiem, tad ir jāņem vērā, ka tajos Eiropas fondos kaut kāda daļa vienmēr ir domāta apēšanai. Ja mēs paskatāmies, piemēram, uz to ceļu naudu, vai ne, tad skaidrs, ka ceļi no vienas puses tā ir infrastruktūras attīstīšana, nu, mazāk veiksmīgos reģionos un tā tālāk. No otras puses tā ir arī lieta, nu, kas ir apēšana ļoti lielā mērā, ekonomikas sildīšana un tā tālāk un tā tālāk. Bet pilnīgi pareizi, Eiropas fondi principā ir domāti kā makšķere un nevis kā zivs. Ja, proti, nu, investējiet viņus tā, lai pēc tam jums tas reizinātājs būtu lielāks un jūs dabūtu kaut ko no tā ieguldījuma ārā. Nu, jā, nu, tur ir vesela virkne ar problēmām, kuras jau tika pieminētas tajā ziņā, ka mēs esam ļoti, ļoti sautīgi un bez kaut kādas stratēģiskas pieejas piegājuši tam visam galā. Ir tāds dokuments kā Nacionālais attīstības plāns, kurā pēc idejas vajadzētu būt skaidri nodefinētam tam, uz ko mēs ejam tuvākajā fondu periodā, vai ne, no 21. Līdz 27. Gadām, no kur tam mēs liksim tos Eiropas fondus. Mēs šo dokumentu uzrakstām, mēs viņu smūki iesniedzam Eiropas komisijā, Eiropas komisija viņu uzliek štempeli, un principā ar to tas arī ir beidzies. Neviens īpaši neuzskata par saistošu to, kas tur ir sarakstīts. Un tā ir viena reāla problēma, kas, protams, ir Latvijas vietējā problēma. Savukārt, ja runā par šobrīžu ciklu, es domāju, ka mums ir lietas sarakstītas vismaz tuvākajos gados tajā atgūšanās atjaunošanās fonda plānā, kas nāk iekšā tieši saistībā ar Covid un to, ka, nu, restīvi, vajadzētu kaut kā palīdzēt Eiropai kopīgi atgūties no Covid krīzes, kur ir sarakstītas, es domāju, diezgan daudz sakarīgas lietas, kurām vajadzētu tikt izpildītām tieši tajā makšķeres un nevis zivs aspektā. Tur ir runa gan par tiem industriālajiem pārkiem, tur ir runa, piemēram, par to, ka padarīt pieejamākus lētus īres dzīvokļus tajās vietās, kur tie būtu nepieciešami, kas pēdējā laikā ir atkal viena vietējā problēma, vai ne, kuru tiek mēģināts kaut kā drusciņi parisināt ar Eiropas naudu tā, lai, nu, cilvēki var atrast sev normālus īres dzīvokļus un nav spiesti tieši šo lielo īres cenu dēļ emigrēt no Latvijas, kas arī, starp citu, vien ļoti liela Latvijas problēma. Mēs jau esam, protams, visi lieli patrioti un arī vienlaiks visi lieli eiropieši, bet jāsaprot, ka Eiropas Savienības viens no efektiem ir bijis tas, ka Latvija tomēr ir pametusi pēdējo kaut kādu, nu, jau 12 gadu laikā apmēram 10. Daļa iedzīvot. Kas ir viena pietiekoši nopietna problēma, par ko ir jārunā šeit uz vietas, kur mēs atkal, ja mēs nedabūsim pietiekoši strauju ekonomikas izaugsmi, tas neapstāsies un mēs aiziesim tādā sliktajā bezgalībā. No tādu viedokļa raugoties, skaidrs, ka Eiropas Savienība nav risinājums visām problēmām. Un Eiropas Savienībai vesela virkne ar nepārāk jaukām pusēm, par kurām mēs ļoti nemīlam runāt brīžiem. Bet no otras puses runāt par to, ka Latvija varētu kaut kā attīstīties ārpus tā ietvara, manuprāt, galīgi nav nekāda pamata. Un tad noslēdzam šo kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Vai un kā mainies jūsu viedoklis jautājumā, vai Latvija spēja pienācīgi aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā? Balsojam!
Paldies par balsojumu. Kā redzam, novērotājo attieksme un viedoklis nav mainījies. 7-2. Bet mums ir laiks noslēguma raundam. Ivars un Ģirds šajā būra duelī diskutē par Latvijas spēku Eiropas Savienībā. Un noslēguma jautājums jums abiem. Vai un kā tieši Latvija būtu savādāka ārpus Eiropas Savienības? Zināt tādu valsti, kas saucās Moldova? Zinam. Es domāju, ka tas ir vistuvākais piemērs tam, kur mēs varētu būt. Ja mūsu daudz kritizētā un pamatot kritizētā politiskā elite 90. Gados tomēr nebūtu pieņēmusi to lēmumu, ka mums ir jāvirzās diezgan strauji uz rietumiem, un arī tie rietumi būtu bijuši gatavi mūs ņemt pretī tādā vai citādā veidā. Un tādā ziņā es domāju, ka mums nevajadzētu sevi pārāk optimistiski salīdzināt ar Šveici vai Norvēģiju, kuras ir ārpus Eiropas Savienības. Un skaidrs, ka kaut kā jau mēs attīstītos, mēs būtu krietni savādāk. Es domāju, ka mūsu IKP būtu krietni zemāks. Es domāju, ka emigrācija būtu krietni lielāka nekā viņi ir šobrīd. Šobrīd viņi, protams, arī ir problēma, bet es domāju, ka tad viņi būtu krietni jūtamāka. Es domāju, ka arī dzan mūsu austrumu kaimiņš un citi nelabvēļi pamēģinātu krietni vairāk patestēt mūsu drošību, mūsu noturību, nekā viņi to dara tagad. Tur, protams, zināms pienesums ir arī NATO. Tad jautājums mans būtu, vai jūs domājat, ka mēs esam NATO, bet neesam Eiropas Savienībā, vai mēs neesam abos. Ja mēs nebūtu abos, tad es domāju, ka mūsu drošībai un patstāvībai būtu krietni lielāki riski. Bet tādā ziņā ir pilnīgi pamatoti kritizēt daudz ko, kas ir noticis pēdējos 30 gados, bet tas, ka mēs esam diezgan skaidri sapratuši, atšķirībā no Ukrainas, Moldovas, Grūzijas un citām valstīm, ka mēs gribam būt piederīgi šim blokam, es domāju, ka tas ir bijis pareizs lēmums. Jā, pilnīgi piekrītot visam, ko teica Ijāva kungs, es varētu papildināt, kā saka, padarīt šo te vietu egzotiskāku un teikt, ka trīs stūrīs starp Moldovu, Baltkrieviju un Krimu. Varētu atrasties mūsu vieta. Tā teikt, ar čekistiski, čečenisku eliti, kurai pieder, kā saka, labākais, kas tev var piederēt, ar pilnīgu atkarību no augstrumu kaimiņu, viņa ekonomikas un faktiski no viņa naudas atmazgāšanas operācijām un tā tālāk, bez kaut kādas īpašas attīstības. Pirmkārt, NATO drošība tomēr atrašanās rietumu drošības sistēmā. Kas saka, atur no avantūrām nevajadzīgām austrumu kaimiņu un atrašanās lielajā Eiropas tirgū un tas, ka mēs veicām šo te sistēmas sakārtošanu ekspres tempos. Mēs redzam, ka ir ļoti grūti kaut ko izdarīt mūsu politikā, jo tie procesi tiek bremzēti. Un tas, ka šī kustība uz Eiropu atļauj vismaz kaut ko padarīt salīdzinoši ātri un efektīvi un ieviest risinājumus, nozīmē, mums šis tirgus ir atvērts un šī trajektorija mums ir daudz augstāka un daudz spēcīgāka. Mēs redzam šobrīd, ka Lielbritānija aiziet pa zemāku ekonomisku trajektoriju dēļ izstāšanās no Eiropas Savienības. Vai kādam ir ilūzijas, ka Latvija atrodoties ārpus Eiropas Savienības, tā ir pašreizējā brīdī, tā kā pasaule izskatās pašreizējā brīdī, var dzīvot labāk. Bet tie ir kaut kas starp murgiem un nezinu, teiksim, tādiem starp murgiem un vēlmu domāšanu, bez jebkāda pamatojuma. Mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti par to, cik tad jaudīgi ir Latvija Eiropas Savienībā. Šie viedokļi vēl pirms novērotāja galīgā balsojumā. Un tie būs ekonomists Jānis Ošlejs un uzņēmējs Andris Bite. Mēs esam Eiropā, un tas ir neapstrīdams fakts, un esam izvēlējušies tur būt jau sen un piederēt pie rietumu civilizācijas jautājums, kā mēs šos resursus un šo spēju izmantojam. No mana viedokļa, mēs no 10 baļu skalas šo resursu un šo iespēju izmantojam uz vāju četrinieku. Cilvēki ierēģini, kas pārstāv mūs tur, man liekas, ka slimo ar tādu cibiņa sindromu, kad ar kompleksu nomocīt bailes prasīt kaut ko vairāk nekā mums piedāvā.
attiecīgi mēs esam tur, kur esam. Mūsu ekonomiskā politika un ekonomiskais stāvoklis ir tāds, ka mēs atpaliekam no savām kaimiņu valstīm, ar kurām mēs bijām vienādās starta pozīcijās. Mums ir zemākie platību maksājumi zemniekiem no Eiropas un tā tālāk. Nav jau tikai arī slikti piemēri, ir piemēri arī mūsu pašu nozares ietveros, kur mēs kopā motivējot, piespiežot politiķus cīnīties par nozares interesēm, Eiropā varam panākt to, kad mēs nomainām regulas, tādas, kādas ir vajadzīgas Latvijas industrijai. Piemērs ir benzopirēna regula, ko mūsu asociācija un nozare kopā ar Latvijas politiķiem un ierēģiem vairākus gadus atpakaļ nomainīja, lai Latvijas nozare varētu strādāt tālāk. Bet kopumā ņemot, tas ir viens maziņš piemērs, kur, kad var to izdarīt, ja ir interese, tirgojoties un runājot ar citām dalību valstīm un bīdot savu konkrēto interesi, mainoties ar dažādiem balsojumiem un lēmumiem, varbūt lietās, kurai Latvijai nav tādas speciālas intereses, to var izdarīt. Šobrīd mēs to izmantojam ļoti vāji. Es domāju, ka Latvijai, esot daļai no Eiropas Savienības, ir lielāks spēks, nekā mums varbūt pienāktos, jo mēs esam faktiski maza valsts ar mazākā 2 miljoniem iedzīvotāji lielā Eiropas kontinentā, kurā ir vairāk kā 300 miljoni. Ja mūs vērtētu, mūsu spēks būtu piešķirts proporcionāli tam, cik mēs esam, tad viņš noteikti būtu mazāks nekā tas ir šobrīd, jo Eiropas Savienība katrai valstī dod iespējas izteikties atsevišķi kā valstī. Protams, es arī neliekuļošu un neslēpšu un esmu pārliecināts, ka mūsu spēks ir mazāks kā Vācijai un Francijai, un gan jau Merkeli un Macrons var sanākt kopā un kaut ko izlemt, un mums par to pēc tam ir jācīnās. Bet tā tas ir, tomēr mūsu spēks vienalga ir lielāks nekā viņš būtu bijis, ja mēs nebūtu Eiropas Savienībā. Latvijai būtu noteikti jākoncentrēties vēl vairāk, ko mēs varam paņemt. Ir redzams, piemēram, ka zinātnes un attīstības atbalsts programmā Horizon Latvijas uzņēmumi nespēja piesaistīt tik daudz Eiropas Savienības zinātnes investīciju, kā tas būtu vajadzīgs. Un mūsu problēma šī gadījumā nevis Eiropa, bet tas, ka Latvijai zinātnes ieguldījumi no mūsu budžeta veltītie ir pārāk mazi, līdz ar to veido pārāk mazu bāzi spēcīgos uzņēmumos, kuri varētu piesaistīt tālāk Eiropas Savienības piešķirtos līdzekļus, piemēram, Horizon ietvaros. Es domāju, ka tas, kas, ko Eiropas Savienība dod, ir iespēju padomāt par to, kādā veidā var izmantot Eiropas Savienības sniegtās priekšrocības un tad rīkoties tā, lai šīs priekšrocības pēc tam īstenotu. Cita lieta ir, ja mēs paši, kā piemēram, attiecībā uz ieguldījumiem zinātnē un attīstībā, netērējam pietiekam daudz, izvēlamies man nesaprotam iemeslu dēļ neieguldīt zinātnē un attīstībā un pētījumos, un pēc tam vēl arī nedabūjam to naudu, kuru sniedz, piemēram, Eiropas Savienības Horizon fonda iespējas. Tā kā es domāju, ka īstais Latvijas stāsts ir varbūt lielāka un plašāka diskusija un bēdāšanās nevis par to, vai mums ir pietiekams vārds, bet gan, vai mēs izmantojam visas iespējas? Nē. Lūk, vēl papildu argumenti mūsu diskusijai. Novērotēji, vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai Latvija spēja pienācīgi aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā? Balsojam! Paldies par balsojumu un fināla rezultāti. 7 cilvēki uzskata, ka Latvija spēja pienācīgi aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā. 2 cilvēki uzskata, ka nē. Un es gribētu parunāt ar mūsu novērotāju, Madara. Jūs raidījumu sākumā teicāt, ka nē, Latvija nespēja aizstāvēt savas intereses Eiropas Savienībā. Bet finālā nobalsojāt, ka spēja. Kāpēc? Tāpēc, ka skatoties, kur esam mēs un kur ir mūsu kaimiņu valstis, tad mēs jau redzam atšķirības, bet pateicoties ekspertu izteiktajiem argumentiem, es vairāk nosvēros, ka jā, jo tomēr problēma ir nevis mūsu vietā Eiropā, bet to, kā mēs izmantojam Eiropas sniegtās iespējas, ka problēma ir šeit, ka mēs kaut ko neizdaram līdz galam. Dzird? Ivar, paldies arī jums, ka bijāt šodien būrī. Paldies. Mēs būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli.
taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu būt jaudīgākiem it visā, ko darām, šai reizē saku jums visu labu. Tiksimies tev pavisam drīz, būrī!